ska grejs buse Kā var zināt, kas reiz notiksies Kura pasaules malā mēs reiz kļūsim Kā tas likteni patiksies Es skatos un redzu pie debesa gai putni projām jau trauc un mani uz saulainām tālēm vīdzītie sauc bet velti jūs aicināt mani es negribu traukties jums rīt es palikšu dzimtajā zemē kur dzimis un uzaugis Mana dzimtene jauka, augstiem kalniem lejam, skaistiem mežiem virstām, viļņojošām drūvām. Mana dzimtene atskan, jaukas Latviju dziesmas, pāri kalniem pāršalstās, brīvi skanošās. Latvija Kādreiz bija plaukstoša zeme ar ļaužu ticību un ar cerībām, ko samala, laikmetu grieži un turpina malt. Mana dzimtene atskan, jaukas Latviju dziesmas, arī kādien... Esat tādā dīvainā brīdī, varbūt jāsaka, mīļie tautieši, dārgie latvieši, vai kā nereti dzird un arī agrāk dzirdēja, republikas visi iedzīvotāji. Ir diezgan dīvaini klausīties, ka vienā, otrā, trešā vietā un daudzkārt runā par to, ka Latvijas iedzīvotājiem būtu jāmaina konstitūcija.
Tas nav iespējams, tāpēc, ka konstitūciju var mainīt tikai valsts pilsoņi. Tāds ir noteikums. Iedzīvotāji ir daudz plašāks jēdziens. Un Latvijas, kā es nereti dzirdu, brīvu valstī, Latvija labākā gadījumā brīvu valsts varēja būt Latvijas padomju socialistiskās republikas laikā, jo brīvu valsts ir jēdziens, valstisks, tiesisks jēdziens, kas nozīmē, zinām, autonomiju kāda lielāka valstiska veidojuma sastāvā, tātad Latvijas PSR, padomju savienībā, var būt, bet visticamāk ne. Latvija šobrīd ir valsts, un es ceru, ka brīva. Bet Latvija ir pavisam dīvainā situācijā, raugoties uz šī gada 18. februāra notikumu. Ir grūti iedomāties kādu valsti, kādu sabiedrību šai valstī, kas sevi cienot, varētu atļauties to, ko šobrīd, diemžēl, nākas piedzīvot Latvijai. Un tad, nu, jāvaicā, vai tas, ko mēs domājam gadu gadiem, vai tas, kas notika pirms pāris desmit gadiem, un tas, kas notiek tagad, ir valsts cienīgs un atbilst kaut kādiem vispār pieņemtiem kritērijiem. Tā vai citādi, man nāk prātā kāds raidījums, kāds ieraksts pirms gadiem 20 un mazliet vairāk par ļoti tipisku latviešu dzimtu, kas piedzīvoja šos dīvaini briesmīgos laikus pirmskara, kara laikā, pēckara. Un šodienas klausoties un skatoties un lasot, kas apkārt notiek, man šķiet, ka cilvēki ir galīgi aizmirsuši to cenu, kas bija jāmaksā, lai Latvija atkal taptu par valsti. Un to, cik no katra mums tas ir atkarīgs, lai Latvija patiešām vārda pilnā nozīmē būtu valsts, brīva sabiedrība, un tajā dzīvotu cilvēki, kuri varētu cienīt, kurus varētu cienīt, un kuri cienīti arī sevi pašu. Paklausieties. Pirms 100 gadiem Lēšmalē labu gabaliņu aiz Jaunsudrabiņu mūsu mājām dzīvoja brāļi Pūriņi. Fricis saimniekoja Vanagos, bet Ansis Jaunzemos. Līdz abu pasaules karu vētrām bija vēl labs laikas prīds, un ar Krievijas ķeizara svētību, kārtību tai mazajā miestā Asarē, tāpat kā daudz kur citur Latvijā, uzturēja barons. Latvijas vai neatkarīgas Latvijas ideja droši vien likās utopija pat tam retajam prātam, kas kaut kur pilsētā vai kaut kur tālāk vispār ko tādu spēja iedomāties. Nu, varbūt Miķels Valters, varbūt Rainis. Katrā gadījumā nav jau tik grūti arī atcerēties, ka mēs paši vēl pirms dažiem gadiem nekam nepicējām. Jā, nu bet Fricis un Ansis ar sēļu pļāva līdz ar saimēm, un to neviens nevarēja paredzēt, ka tas mazais Anša meitēns, tā Annele, kopā ar saviem mazdēliem, vēlāk, pusgadsimtu vēlāk brauks tālus ceļus, tāpat kā daudz citi, tik agrā pavasarī. 1949. gada 25. martā.
Tu varētu domāt. Varētu neko domāt, saprast. Tu redz, tu būsi tā īpaša sūtīja. Saprast, ko mēs tu varētu domāt. Šobrīd Annai rit 99. Gads. Darbs, darbs, darbs pie dažādām varām visu mūžu. Un lielākoties iztiekot bez stiprā dzimuma palīdzības, jo vīrs nomira vēl jaunai esot, bet dēlu paņēma tūlīt pēc frontes mainīšanās 44. Gadā. Koncu jūļa okruženie nemeckai grupi armija Sēver pačti završeno. Части 1-го Прибалтийского фронта развивают наступление в направлении Риги. Ой, понимать, через 4-го года все подсветка полка. Но Рудзу, везу Васак, везу Рудзус, и брат Штюни, одна так Климович, лейтенант. Но есть им подать Куртовс Албумс, Куртовс Ракстамгалт. Ну, лишь чистые искры, то никогда не будет. Он там сказал, ну, так есть им еще, он там подмет руку. Man tur par roku, atveidzējās no sievas par Frīdi. Tam tik vēl bija 6 dienas. Kad jums tad bija 10. augustā, un aplika guļot gultā ar sievu. Aiz sākus karot ceļojumu. Un toreiz tik satikamies pēc 11 gadiem. Bolšē rešā. Ja ģimene bija izsūtījumā. 49. gadā, 25. martā, tos izsūtīja zomas, kas apgalvo Bulšvienses rajonā. Alfreds Puriņš, bet lūk kā 49. gada liktenīgo martu atceras viņa dēli, Jānis Rīgā un arī Alfreds saukts Frīdas ozolniekos, to lai viņi pastāst paši. 25. martā atceros, jā, nu, kā tu mēs tur... Jau kaut ko jau jūt, ka būs dzirdēja, kad vedīs, bijām aizbraukuši pa nakti ciemos tur pie radiem, atbraucām no rīta mājās. Nu, un viss tā samērā mierīgi likās, pa cik jau mums nekādu vīriešu nebija, tikai mēs bijām divi puikas un māte, veco māti. Ēdām pusdienas, kaut kur pēcpusdienā ieradās mums pakaļ, paziņoja, kad valdības vārdā tiekam pārvietotis, un pusstundas laikā vajadzēja sakrāmēt kāds mantas, un cik, nu, un iesēdināja zirga, aizvedu uz pagastu, kur jau stāvēja mašīnas, sasēdināja mašīnās, un aizvedu uz Eglainas staciju, kur salādēja lopu vagonos, jau bija tumšs, un tad nogulējām vienu nakti, vienu dienu, otrās dienas vakarā, sāka vilciens kustēties uz austrumiem. Pie Staļina durvīm stāv Kirchensteins pats. Es tur atkārtojies. Cik ilgi tur brauc, es vairs neatceros, ka pār nedēļas laikam gāja tā braukšana. Paši 25. marta es neatceros, bija mazliet pamāz. Knap 4,5 gada bija man 25. marta. Vienīgi no vešanas atceros braukšanu vilcienā, kad kāpām ārā bija jāiet viss darīšanas kārtotas zem vagoniem. Un veidamu etapu, kā veidam mūs ar ragavām uz sāļu tupu izmetināja mums visiem tam 7 gadiem. Tagad runā par valodu bieži, ja? Valoda tur tāda, šī tāda grūti iemācīties. Nu, man iznāca vienkāršākais, kā mazs puika pielu skraidīja vietējiem. Krieva valoda iemācījos ļoti ātri. Vecāki brīnījās, ka es tik ātri jau krieva valodā runāju. Negaidīju, ka es sākšu runāt kādu krieva valodu. Tā man valoda iznācis. Nu, un atgriežoties Latvijā atpakaļ? Nu, atgriežoties Latvijā atpakaļ. 4. Klasi nobeidzu Rīgas 14. Karjeru vidusskolā.
Pēc tam ar 5. klasi iesāku Berģos latviešu skolā mācīties. Nu, latviešu valodu tā grūtāk bija, toties pārējā mācību laikā vai krievu valodu man nebija jāmācās. Man pietika 4 klasēm pamatizglītības Krievijā, Sibīrijā. Aizveda līdz Krasnojaras sāģeļu pievietu pie vienas tādas mājas, kurai bija dikti. Caurs un saplīsis jums, salmainis, domāju, kas tāpat tā no sabrukuša mājas rādījās, ka tas bija kultūras nams. Nu, salika viss tur iekšā. Vienu nakti pārgulējām, to otrā dienā sabrauc tur. Apkārtējo kolhozu priekšsēdētāji, tā kā uz tā tirdziņu, lai iztirgotu viss, kurš nu ko paņems, kas jau bija vīrieši, tos paņēma ātrāk un ar cik tās ģimenes, ko bija tik sievietes un mazi bērni, tās turpat mums blakus sāģā ievietojam, mēs dzīvojam vienā istabā divas ģimenes. Mēs bijām, kā saka, 4 un vēl tur viena māte ar 2 bērniem. Un tā mēs 7 gadus tur faktiski arī nodzīvojam vienā istabā visi. Nu, tur bija dažādi noskaņojumi. Uz to sāģi, kur mūs izsūtīja no turienes, jau 30 gados arī bija deportēti izsūtīta skola. Mums bija viena vietējā izsūtītā mājā, vai ne? Nu, un kā jau puikas jau kaitināja. Kā? Nu, piemēram, latišku daliķišu pat kravaiķi gauno kļivaiķi. Tam līdzīgi visādi teicieni. Nu, ja tagad tie, kas šeit Latvijā auga, ja viņi zina vairāk dažādas tautas dziesmas, un te mūs vismaz katras sāģis puikam bija goda lieta, vismaz 15-16 rupjas vietējās, tā saucamās tautas dziesmas zināt, bija goda pienākums. Tās nav radio, kā saka, atskaņojums. Nu, sākumā jau varbūt attieksme tur tiem vietējiem, kā saka, bija tāda, ko skatīja, vai fašisti, vai kā, bet es domāju, laiku jau viņi visi saprat, kā nu, visi tur tīri, kā saka, normāli. Cilvēki attiecās arī pret mums, jo tur jau vispār bija liels tautību sajukums, un mēs vienā klasē mācējāmies tur, nu, vismaz kāds tautības 15 bija droši vien. Pa deportācijām lieta ir diezgan traka. Es dzīvoju Ozolniekos faktiski. Šeit tā vien migrantu ciemats, ja tā paņemam vietējo migrantu Latvijas. Saka, saiknes ar dzimto pusi ir sarautas, viss šitie gadi lauksaimniecības sakara nav. Tad, kā es braucu uz dzimto pusi, tāda jocīga sajūta ir vainīga, kā pazīstams viss un patīkam, bet tā, tas tā diezgan grūti izsakāms un vilkt vēl, bet ja tur ir citi dzīvoja, citi apstākļi tagad dzīves tādā garā. Citiem vārdiem sakot, Latvijā tu esi, bet dzimtenē? Dzimtenē es neesmu, es esmu Latvijā, bet dzimtā vietā es neesmu, tomēr tas ir fakts. Bet, teiksim, vai tie 3000 tavuprāt par to māju, kas ir aizgājusi un vairumam ir pussabrukuši, sabrukuši reti, kuram? Nu, katrā ziņā to jau tā, es domāju, gan nevarētu mērot, jo, un cik es zinu, man liekas, kad tas ir tādā gadījumā, ja neko neprasta, tos 3000 tur izmaksā, bet principā jau taču var pieprasīt, lai novērtē, cik to tā laika, kas ir bijis un lai to apmaksā dabiski, ka pa 3000 šī naudā jau tas jau nemaksā nu nepliku grašu, kā saka, varbūt tagad jau viena govs jau maksā 3000 rubļu, tā pareiķina, nevis viss, ja tur viss mājas bija un iedzīvē tā dabiski. Tie, kas, teiksim, uz laukiem tur ir palikuši, atgriezušies, teiksim, savā dzimtajā pusē viņiem varbūt un dabu, un tur viņi tad dzīvo, bet, nu, daudz jau, kas tagad ir dzīvo pilsētās, un tā viņi jau kaut kur daši, nu, laukiem jau atrāvies, nu, ja viņš, teiksim, to māju tur paņem, nevar tā lāk pievērsties tajā lauksaimniecībā īsti, ja apstrādāt, kā saka, tagad veidot zemnieku saimniecību, nu, tad es nezinu, vai tur
vai labāk ņemt to māju, vai arī to naudas kompensāciju. Jo es domāju, ka uz laukiem tomēr iet, tad jāstrādā ir, kā saka, jāņem zemi un jāstrādā. Tad. Bet tam vajadzīgi ir zināšanas un prasme, un strādā un gribēšana. Pēc tam visus tos gadus, cik bieži ir atgādināts par to, ka es biju Sibīrijā, un līdz ar to tas ir bijis šķērslis kaut kam dzīvē. Partijā es neesmu. Kādos tādos amatos lielos neesmu, vai lai man meklētu pa biogrāfiju, man meklētos neviens nekas man tā atgādinājis nav. Uz ārzemēm vajadzība nav bijis braukt. Atklāt sakot, tā neviens man neko daudz atgādinājis nav, ka es esmu bijis tur. Jānis un Alfreds Puriņi. Pirms 100 gadiem latviešu zemnieki Fricis un Ansis pat nenojauta, ka kārtīgi strādājot un nesporojoties ķēzartēva gribai, viņiem kādreiz tomēr būs mazdēli, kuri spīties citam ķēzaram, proti Jāzepam pirmajam, tāraudniekam, ko pasaulē labāk pazīst kā Staļina. Lasu par amuru. Kuģi spelt dienām, sārti kā kaujā kvēl mākoņi kraujā, straume rauķi projām no akmeņu sienām. Iesmeļu austrumu ūdeni saujā, piliens kā limāns pie skropstā man salst, atspīd šai lāsē man pārpēna valsts. Redzēs darbīgas pilsētas ciems, dārzus ar zeltainiem aboliem ziemu, brīvis reiz tautas, no pagātnes cietumiem sastaro vienkopus rīti ar rietumiem. Visu to rāda man lāse, kas krita acīs no lapas, kā pasaule cita. Aizveru grāmatu, priecīgi paguru, laizdamies leju par kuģi, pa Amuru. Zeme un dzīve man lielāka kļuva, laimīga nākotne, gaiša. Tālūk, 41. Gadā rakstīja Jānis Sudrabkalns. 48. Gadā viņa brāļu Saimu saņēma Staļina prēmiju. Tagad gan tik daudz citētu, ka brīžam pat var likties banāli, un tomēr tāda bija un joprojām uz papīru mēlns uz balta rakstīts. Un tomēr pa to vidu, pa tiem gadiem pirms un pēc tam, tik daudz to visu skatīja pavisam citādi, jo tika arestēti, tiesāti, netiesāti, arī nošauti un, protams, izsūtīti. Viņi sāka mani pratināt. Bija aizsargi, kādi bija aizsargi, un saka, visus jau no galvas neceros. Viņš paņēma lielu lapu un man nolasīja priekšā visus, kādi ir bijuši. Tas arī pagastā. Un tā, ko pūkstā dienu nakti beidzās mūsu tā saruna. Es šaulājies, tas ir gaiša mēnesis nakti, es gāju mārā, saku, nu kas tam man te būs tāds, pa šito gadīt, aizsaka. Pa jums te kāda sūdība nav. I tā, nes vai es viņus redzēju, net viņu to protokolu. Tad kaut kas 10. augustā, tad akal man izsaucas asaras pagastvaldība, tagad ciemā izpilu komitiju. Leitans Klimovičs. No, tur jau tā gālieta pratināšana gāja citādāk. Viņš jau sēdēs galzu. Es, ka vasaras laikā, bet to bija ļoti silta vasara, sausa. Es gāju basām kājām. Kilometru 3 man te bija vieta. Viņam jau tūlīt bija pistoles galda. Pagriež vienu pusi pagāšu, un atvelk, un ielādu, nakal. No, viņa jautājuma bija, cik tu nošāvi, cik tu pakāri, cik tu nodivi. Viņš saka, nevienu. Tu nevainīgā meitene, viņš saka, jā. Nu, tā ir, ja, es saku, vajag taisnība, teikt, jā, tā ir taisnība, ja, ka tev sievi ir, bērni, ja, ir, te mīļu viņus, nu, kā tad, ja es tev varu nelaist uz mājām ar, nu, sāks jūsu darīšanu, un tad sākam ceļojumu uz grīvu, bija tāda malka šķūnīša mūsu, iespētams malka šķūnīša, nu, ārā stāvā, jā,
sārgi, puikas ar šautnieku, pakaļ veči vīri, jau ne visi bija frontē. Pagalmā bija pagrabs sakļu, akal tas arī bija pilns, tāpat ar arestētiem. Un tad akal sākās pratināšana, bet vairāk tas notika vakaros tikai, pa nakti. Arīgā pirmo vakaru, nu, akal tie paši vecēji jautājumu. Saka, man vairāk nav ko teikt. Es teicu, fain. Nu, piegāju klāt, es man tūlīt ar kājām, uz priks galiem sit, ar saviem zābakiem. Un tad pa vienu vaigu, pa otru vaigu, pa krūtīm ar dūri. Tad arī bedrītē. Pēc tam viņš gribēja man laikam pa zodu trāpīt, pa bāzu. Bet nu kāda kā tā galva instinktīvi parēlās apakaļ jau. Tad viņš trāpīja pa lūpām, pa degunu, ka lūpas bija puša. Mūs visas no grīvas sasēda mašīnās un pārvedā uz Daugavpils Čeku. Tas bija šais poļu konsulāts, kā tas bija Latvijas laikā, bet jau 40. Gadā tur bija Čekas pagribi. Aizda tur. Kādu stundu vajadzētu tupēt uz ceļiem, tad bija pagalmā. Tas varētu būt sadzina pagrabos. O tur bija tumšs, jo elektrības Daugavpilītāts nebija. Elektrostācija bija uzspridzināta. Tad bija tie tādi sikspārņi, vēja lukturi ar aizkupušiem stikliem. Nu, tad tur akal sākās, akal pratināšu pa jaunu griezu, to pašu ļautājumus. Un tad to lietu tur noveidza. Oktobri akal no Čekas uz Daugavpils cietumu. Nu, tad tur sakot. Apcepa un apskau mūs jau bijām, pat 2 mēneši bijām apauguši. Un galvenais bijām apkruši ar utim. Tas būs grauza noz, tā kā krellis bija visur, pa kreklu vīlēm un visur. Nu, utim tikām vaļā. Bet tur akal otra nelama bija blaktis. Nu, tās nedo mieru nekas. Nu, vienā 6 vīru kamerā bijām kādreiz pa 60. Pacināju, kad tās 3 liecinieku bija dabūti. Nu, arī mīļa liecībās nekā nebija, tikai tas, kas esot bijis aizsargs. A viens lieca, kas esot bijis pa kasīri pienotavā, bet tas viņam neinteresē. Gatavoja etapu laikam. Tā vienā dienā, nu, kad uz 60 cilvēku vairāk piepildīja kameru ar notiesātiem, aizina uz vagoniem. Pie vagona turim tā kā laipa. Tad tur līdz vakalā vajadzēja tupēt uz ceļiem. Katrin ir tad tupas. Un tad pa vienam skriešu siekšā. Tā kā vagons bija pils, duris cieti ir cauri. Un tā vagonā bijām pa 60-75 līdz 70, kad ir 17 tonnīga jau. Un tad 25. janvārī sākās ceļojums cauri tiem visiem kara laukiem līdz Maskavai. Apkurēt nebija ar ko, kādēļ, kur nostās vilciens, īsvieši kādu zaļu eglīti. Lēmas kaliņas nakti, aiz mugura piesalā, patikas šeit pirmā rindzē pie sienas. Tad rīta nevarēja piecelties, mugura bija piesalas pie sienas. A viss vagons bija iekšpēc, bija balta sniegu. Un tas ved lauskumu. A tur jau dabūja ogles. Salasies, cik kuram kāds mājas bija, dienamos visas tur kaut kuras stācijas bija ogļu kaudze. Sanesām ogles, tā kā nu kurinājām, tā kā bija sarkanā tā krāsniņa. Tad akal bija bēda. Cilvēki daudz svīst, uz grīdas visi slapš, tak, a sēdēt nav uz ko. Saliekam beņķīšus, kur paglīst savu maisiņu, a katru nakt nāca pārbaudē. Tas arī iet dēlas produktos, līdzi durvis vaļā, jau piesit pie durvīm, kad visiem jāsaskrien vienā vagona galā. Pa vidu bija krāsiņa. Krāsiņa un labirītības, nu, silīte. Tā gan aizsala, trietulīts ar gaismu, ar koka āmari rokā,
tāda kā mūsu jumiķiem kāda lieta. Un skaita, katram ābra pamūkos ar strieni karām. Pusnīt. Saskaita, gaisma no apaka nora, tur es cieti, tad vispirms arī iztausi visu grīdu, sienu vai nav kaut kur. Kad caurumi štaisīt savu. Un tā katru nakti bija tā skaitīšana. Nu, ar uzturu tā bija kabīna. Kadreiz pa nedēļu nebija maizes. Atdūs sašausīs, bet pa cik būs vagonā bija, kad ir 12. Kas sauc baisi, ja pa sarkāni mēši sūdītie. Nu, ne jau pa politiku, bet tie okupēja pus vagonu. Nā, mēs palikām pus vagona, tie latvieši politiķi. Un to pa vagona vecāko iecēlā tā vienu krievu, un to dalīja to maizi, paiku, un viņi jau pielēja pilnas bļodījies, un cik kā mums, cik jau paliek. Teikt neko nevar, pacelsi balsi, tā būsi. Savreiz pacel, pa to maizi kāpēc tā, ak, tebē māla, tūlīt. Fiziski. Un pat iegrātas vagona vešalna pavadons, priekšnieks. Idam riktīt to rungu. Tam vagona vecākam. Atpusnī izmantojot viņa naidu pret Staļinu, tika publicēta virkni citu veidu darbu nekā iepriekš dzirdētā brāļu saime. Man tev, Jāko, patīkams jaunums. Šantāls atvēra masīvu portferu, sameklēja, ka neakurāto ar ziviem burtiem rūpīgi izrakstīt labu. Lūk, pavēli par tavie celšanu jauno raktu priekšniekam un tā. Nu, pasi. Tu tagad esi Miklavas priekšnieks. Tā ceries par savu paaugstinājumu, tev jāpateic man. Šantālo vācijas pazīvēja pašapmienās mīnas. Paldies par pakalpojumu. Tikai jaunajā vietā ar klapatām tāpat būs jau no kaujas. Jākubs, tu sīdievišķi nolika pavēru galdā. Galvam rūpēm rīķi viens. Tu tie zelto liekšķirēm grāps. Vienas divi un pirmrindniekos iekšā kā likts. Šantālos noglāstīja zelto tierveļņa Pēc jaunajām gadām palicis pusotru mēnešu, ģenerāla direktors pavēlēja dalīties ar tevi jautiņos un tehnikā. Es, protams, daudz palīdzēt nevarēšu, bet ieslūdīt uzdošu. Cilvēks ģenerāla direktors vasaru piesveidīs, bet tehniku taupīt. Ģenerāla direktors ir stingas un prasīgs. Tu reši tev pie vārdu pedot, ja Kostas Iļivičs atvēr savu mapīt. Bez spēcīgiem strādniekiem jauns raktūs atvēr nav jēgas, bet mūsu nometnē būs ieslūdzītoja dzīve miroņa. Visiem vajag atpūst, visu vajag piebarot. Staigā pa nometni un raudzījos cilvēkus uz baismi skatīties. Zīvi skelet. Es organizēju stacionārus un novietoju tajos 250 cilvēku lūk slimo un vārko saraksts. Es redzu, tu rīkojies bez mās, kā gribēji. Pietika pie vārs, Šantālos savībās. Es darīju to, ko prasīt darbu vajadzības. Padot šur, ar kreiso roku Šantālos paņēma sarakstu, Ar labo pairadumam pasniedzās pēc sarkanā zīmuļa. Gan sarakstiņš, īsts kontrrevolucionāra micenis. Bet man Fedot Zagļu bandīti nevajag. Ar tiem plānu izpildīs. Zagļi bandīti, bet viņi labāki lūk par šo nelietu. Šantālaus izsvītroja Petrakova vārdu. Pēc viņi jau sen lodiskums, bet tu viņu stacionārā slēp. Sanatorija ierīko. Tas bija fragments no Aldana Semjonova bareljefa klintī, kas arī tika publicēts Hruščova atkusnī, kas attiecas uz tehnikas taupīšanu vienu laikmetu griez iepriekš Sibīrijas ziemā, tad lieki droši vien tur ko piebilst. Tomēr savus vārdus šeit sakāms, daloties atmiņās Alfrēda brālēnam Robertam Pūriņam, viņu izsūtīja divas reizes. 1940. Gada, 18. Novembrī, narestēja, Pirmoreiz
Mēs bijām tikko skolu beiguši, četri, nu, varētu teikt, draugi. Bijām sapulcējušies vienā no dzīvokļiem, kur dzīvoja tāds Aleksandrs Andersons. Tas bija Cēsīs. Es biju beidzis tikko 40. Gada pavasarī amatniecības skolu Cēsu. Un strādāju ķieguma nodaļā Cēsīs par elektromontēri. Sapulcējāmies mēs tam dēļ, kad 18. Nombrī ir Aleksandri, un tur mēs kopīgi svinējam Aleksandru šīnī mājā. Tur ieradās tāds Gudbergs Leonīds no Rīgas, viņš strādāja VFA, sastāvēja kaut kādā organizācijā. Tēvija Sargi, vai kādu viņi tur saucās, es īsti labi vairs neceros. Viņš atveda mums 200 proklamācijas, kurās tekstā bija nost ar komunistiem, lai dzīvo brīvā Latvija. Ne tipogrāfijās iespiesta, bet tāpat kaut kā tādiem primitīviem līdzekļiem. Tās 200 proklamācijas viņš izdalīja mums visiem četriem, mēs apņēmamies viņas izplatīt. Es nākot uz māju, arī to izdarīju, un naktī tiku notverts uz ielas. Pēc tam man nogādāja valsts drošības pārvaldē, kā čeka toreiz viņa saucās, un tur pēc tam izrādījās, ka mums, mēs visi bijām izsekoti, ja mēs dziedājām tā laika tās aizliegtas dziesmas, piemēram, lai līgo lepna dziesma, atceros, dziedājām, un tas, protams, uz ielas bija dzirdams labi, un tur bija tie policijas palīgdienas gājuši garām, dzirdējuši bija, bija izsekojuši mums. Man rokas kājas sasietas, es guļu cietumā, uz galvas man ir nogriezti pusmati dzeltenie. Uz galvas man ir nogriezti pusmati dzeltenie. Nodomā mums nevienam nebija, mēs nebijām arī neko organizējušies. Vienkārši mēs bijām izauguši visus 20 gadus auguši brīvajā neatkarīgā Latvijā un audzināti. Un tāpēc mēs uzskatījām, ka šitā armija, kas ir ienākusi un uzspiež savus noteikumus, savu dzīves veidu, mēs tā negribējām dzīvot, mums dabīgi iekšējs protests bija, un to mēs arī tādā veidā izteicām. Izmeklētāji savā atsakot neko vairāk arī nespēja izdarīt, kā vienkārši to proklamāciju turēšanu un izplatīšanu mums pierakstīja. Uz Sibīrī man jāizbrauc, kur augstī kalni ir, tur izzūdīs un pazūdīs mans vārds no dzimtenes. Tur izzūdīs un pazūdīs mans vārds no dzimtenes. Preču vagonos krāmē iekšā, kur bija sagatavoti jau ar nārām un pārveda gar Urālu austrumu daļu uz Petropavlovskos pilsētu. Tur nu bija drausmīgi apstākļi, jo mums uz pastaigas neveda nevienu minūtīti. Visu ziemu mēs bijām atradamies šinīs kamerās, kas faktiski istabas praktiski bija tik aizrastotiem logiem, kur neviena pagalīte malkas netika ielikta krāsnēs, ne arī ogles, pilnīgi neapkurināti visu Sibīrijas ziemotu nodzīvumu, bet acīm redzot 30-40 grāda augstumi bija, jo nevarētu teikt, ka mēs īpuši būtu saluši. Mēs bijām tā piespondētas kameras, kad no grieztiem nepārtraukti mums pilēja ūdens. Un mēs bijām vārtsukot uz kādu 50-60 cilvēku katrā istabā. Tā māja bija divu stāvu. Un tad sākās slimības, tad sākās slimošana ar skorbūtu, ar cingu un panosu, kas saucam, nu vienkārši dizenteriju, bet tā jau nebija dizenterija no augļiem, bet tā bija dizenterija no bada, jo mums pārtikas deva bija tik niecīga,
Mēs visu laiku pat sapņos ēdienas rādījās, un mēs jau viņu nekur citur nevarējām dabūt, tikai vienīgi to, ko iedeva. Uz pavasara pusi no 800 ieslodzītiem, ko mēs mums tur ievietoja, mēs dzirdējām pēc sarakstiem, kur maizes un tas zupas devas izsniedza, ka palikušies vairs bija mazāk nekā 500. Tā pārējie jau visi bija apglabāti. Nelielā slimnīciņa, kur 12 vietas tikai bija, tur nepārtraukti bija pārpildīts, un no turienes atpakaļ kamerā gandrīz neviens neatgriezās. Visi taisnā ceļā tika vesti prom uz to lielo grāvi ārpus cietuma sētas, izrakts jau bija rudenī, un tur visi tika samesti. Būvējām pirms kaut kādu fabrīku korpusus, un pēc tam atkal lidlauku. Rakām nost kalnu un dzinām ar tačkām visu purvā tās smiltis. Protams, mēs bijām tik ārkārtīgi novājējuši, ka ik pēc divām nedēļām mums ievietoja OPP, tas saucamais tā veselības uzlabošanai, drusciņi mazliet spēku atgūšanai, un pēc tam akal dzina projām. Beidzot, ka pienāca rudens, es tiku galīgi apzaks, jo šitā darba nometi Lēģeris saucamais bija kriminālistu. Atsakot, tur bija ar mazajiem termiņiem sodītie politiskie un kriminālisti. Tie mums politiskos galīgi apzaga, gandrīz vai, kā saka, pēdējo kreklu novilka. Bļodiņu un karoti pat nozaga. Un es tiku tā apzakts, ka darbā strādājot uznāca slabdaneķis jau rudenī ziemā novembrī. Es pāršalu ārkārtīgi un dabūju plaušu karnusoni, tika ievietot slimnīcā, un no turienes es ārā vairs arī netiku, jo man sākās tuberkulotas process, un distrofija jau bija trešā stadijā, un sākās ceturtā. Un tad bija ārstu pārbaude no Omskas pilsētas, un pārbaudes rezultātā es tiku norakstīts, respektīvi, kā nederīgs vairs darbam. Norakstīts tas skaitās? Tas ir, kā saka, nolemts nāvei. Neviens jau nerēķinās, ka viņš varētu cilvēks vairs dzīvot. Atsakot, tā kā mēs norakstām šeit nolietotas mašīnas, nolietotas lupatas, tā tur arī cilvēkus rakstu nos. Atsakot, atbrīvo no ieslodzījuma, izdeva propusku, izdeva biļeti un prasīja, kur es gribu braukt, ka es esmu atbrīvots no ieslodzījuma. Es teicu uz mājā, viņi teicu, tu durak, tam že ņemci, nu pareizi jau ir, bet es saku, bet es jau neko nezinu, mums tas šavīs nedevu lasīt, ko mēs uzzinājām. Un stacijā man atkal visu 7 dienu uzturu, kas man bija izsniegta nozaga, jo pārējie jau visi bija kriminālisti, tie atbrīvotie, un ka mēs iekāpām stacijā, Omska stacijā vagonā, braucam līdz Novosibirskai, tad es visu ceļu 3 sutkas neko nedabūjies. Vienīgi uz beigām kaut kādi krievu cilvēki, kas kolhoznieki iekāpuši bija. Tie man tur ar vārītiem kartupeļiem un sālītiem gurķiem mazliet paburoja. Otrais Roberts Kūriņš tika izsūtīts tieši 10 gadus vēlāk, pēc pirmās reizes, un atkal 18. novembrī. Jā, redz, mans spriedums par dzīvi, ko es esmu nodzīvojis, ir tāds, ka cilvēks jau, kad no tās nelēmes tiek vaļā, tad viņš samērā ātri pierod atkal pie normāliem dzīves apstākļiem, un visa tā dzīve, kas bija tik briesmīga, vairs neliekās tāda. Nu, kaut kā tās smagās atmiņas jau pamazām izplēnē. Cilvēks jau vairāk cenšās ar vienu uzņemt sev to labo, to patīkamo. Ar to slikto to jau vienkārši cenšās aizmirst, jo tad ir vieglāk dzīvot. Tāpēc toreiz, tad, kad viņš atrodās tanī briesmīgajā stāvoklī, teiksim, ka viņš ir cietumā sēž vai ieslodzīts, tad jau viņš tik tiešām tikai atcerās un saprot, kā tas ir, ka tu esi brīvs, un ka tad tu vari būt katrā ziņā, protams, arī laimīgs, vai vismaz to laimi iegūt, bet tur, kad tu sēd apcietinās, ka tev tā brīvības nav, tad tik tu saprot, cik viņa ir dārga un cik cilvēkam daudz dot tas, ka viņš ir brīvs. Tikai nelaimīgais pazīst laimi. Tā
tā 1948. gada 15. martā tikko atgriezies Latvijā pēc pirmās Sibīrijas. Roberts sūta savu foto uz gulagu Alfredam. To nedrīkstēja darīt, un tomēr. Jā, pašu uzrakstu man jāizsaka arī pa to kārtiņu brālēm Robertam es lielākā pateicību. Jo es zinu, kad mūs atbrīvoja, mums noņēma parakstu, ka mēs neizpaudīsim, kur mēs bijām, kam mums ir bija. Un neuzturēsim nekādus sakuras vairs ar bijušiem, ar lesošiem ieslodzītiem. Tas bija stingarāku piekurnās. Ja negrib nokļūt atkal tur apakaļ. Nu, tomēr viņš uzdrošinājās. Tikai nelaimīgais pazīst laimi. Un tas jau būtība tie, ka tikai cilvēks ir laimīgs, taču jau nezinu, kas ir laima. Jā. Tikai tas, kas ir nelaimīgs, tas zina, kas ir laima. Varīgi. Jūs to. Pēc maniem ieskatiem tāpēc arī tagad tā latviešu tauta cenšas pēc brīvības, jo viņai jau visu laiku būtībā nav bijusi šitos visas okupācijas gadus, nav redzējusi brīvu. Tā ir dikti bijusi nosacīta tāda. Bet varbūt, ka tā bija labāk ņemt un braukt projām no Latvijas. Pirms jau fronta nebija pārnāk uz pāri, braukt kaut kur un tagad atrasties nu, vēl kur Amerikā, Vācijā vai Austrālijā vai kur citur. Man jau aicināja, bet es nevarēju braukt. Jo pašreiz taču bija pēdējās dienas šī vai pirms dzemdībām, kur mēs varam braukt. Saku, 31. jūlijā mainās fronta, 10. augustā jau piedzima otru dēls. Nu, bet tas, kas aicināja, teiksim, ko tas tagad dara? Aicinātājs pats ko dara? Tas pats dzīvo Amerikā. Tas ir Valda Kupra, kas te bieži ciemojas Rīgā tevs. Mans sekot skolas un jaunības labākais draugs. Tas man aicināja. Bet es apzinās, ka es neesmu noķīties neko pret bija cilvēkiem. Tāpēc neatstāju. Tad man bija jāatstāju sieva, māca un bērni šeit. Es varēju braukt tikai viens. PSRS prokuratūra. Latvijas Padomju Socialistiskās Republikas prokuratūra. Rīgā, Rāņa Bulvārī 9, 1990. gada 19. februārī. Pilsonim Robertam Pūriņam Juridēlam, Jaunjelgavā, Kalna ielā 5. Jūs iesniegums par rehabilitāciju izskatīts pozitīvi Latvijas PSR prokuratūrā, pamatojoties uz PSRS augstākās padomes prezidija 1989. gada 16. janvāra dekrēta 1. panta 1. daļu, atcelts PSRS iekšlietu tautas komisāra sevišķās apspriedes 18. novembra lēmums un jūs rehabilitēts. Jūsu administratīvā izsūtīšana 1951. gadā atzīta par nepamatotu. Paraksts. Latvijas PSR prokurora vecākais palīgs, tieslietu padomnieks Bataraks. Un tā, klāstīts visiem, formāli attaisnots, deportācijas nosodītas, bet tā vien šķiet, ka sevišķo apspriežu organizētāji joprojām bauda privilēģijas dažādos spektrus. Un galvenais... Galvenais ir, kur atradīsim taustāmas garantijas, ka tas viss var vēlreiz neatkārtoties, lai kā Sālamana pamācībās teikts. Nedaudzini sevi gaidīdams kaut ko ievērojamu no tikko kā austošās dienas. Tu taču nezini, kas šodien notiks. Latvija. Kādreiz bija plaukstoša zeme ar ļaužu ticību un ar cerībām, ko samala, laikmetu grieži un turpina valt. Pār kalnu
Laikos nereti nācies dzirdēt Eiropas Savienības salīdzināšanu ar Padomju Savienību. Tādu dīvainu izpratni, precīzāk neizpratni, attiecībā uz impērijas jēdzienu. Ir pilnīgi greizi modernās Eiropas Savienības, lai arī kā tajā ietu vai brīžam neietu, likt blakus vienam no viduslaiku Moskovitu impērijas paveidiem, kāda bija PSRS. Skaidrs, ka mūsdienu Briseles ierēdniecības augstprātība, varētu teikt plašāk, labklājīgo rietumu eiropiešu neretā augstprātība ir neciešama. Taču izvēle mums latviešiem nav starp neatkarību Latvijasku un Brīvdabas muzejā un svešiem kungiem vispār. Diemžēl. Izvēle ir starp kaut cik tīru ūdeni un asiņainiem dubļiem. Ūdenī ir cerība izkūties, kā latviešu tautas pasakā tai vārdai piena kannā, bet dubļos mēs tiešām pazudīsim. Lūk šajā Alfrēda Pūriņa kāzu pirmskara bildē redzamo viesu trešdaļu nepilnu desmit gadu vēlāk tika aizīta uz Sibīriju lopu vagonos. Ieklausieties, trešdaļa, un tikai daži nonāca rietumos, arī tur nebija viegli. Un cik daudziem no viņiem nebija lēmts atgriezties. Tie, kuriem izdevās, bija jāsamierinās ar rūkiem pazemojumiem arī savā Latvijā, kā visiem palikušiem, zem svešas varas. Okupācija vienmēr ir okupācija. Jeb kā teica Machiavelli, ja kādam gribi ko atņemt, tad sakies viņam to dodot. Un visbiežāk tā notiek ar brīvību.
Kopš dzirdētā Pūriņa dzimtas stāsta ir pagājušas vairākas desmitgades, bet Alfrēda Karoņa, šī no Tērauda stieples pašrocīga dariņāta gulagā starp Krievijas krimināliem ļaunuma pilniem zekiem, tagad šī Alfrēda Karota šķiet iemesta jaunās latviešu pilsonības trauku atvilknē starp citām veikalā pirktām a la Made in China. Vai tā ir svarīga mazbērniem? Ko tā izteiks mazbērniem un vai par to vispār zinās mazbērni? Kas pratīs novērtēt un dzīvot Alfrēda un viņa liktenīgās karotes cienī? Ne tikai savai mutei un kabatai, bet mūsu Latvijai. Lūk, tas nav vienkārši patosi jautājums. Tas ir esenciāls, vitāls jautājums mums latviešiem pašiem, katram no mums. Tolai viņi spēja, bet mēs tagad un latviešu paudzes nākotnē. Kā būs?
weißer Nacht, es war ja zum Sieg. Odinatum sapis klus visir svet, ikaja tamsat, jūras trīs balstiņas sūs.